Holokausta upuri memoriāls Biķerinieku mežā atkal apzīmēts ar Krievijas sākto karu slavinošām zīmēm. Valsts policijas priekšnieks Armands Ruks ir apņēmības pilns vainīgos notvert. Bet kā policijai līdz šim veicies ar šādu personu aizturēšanu un vai izdevies noskaidrot personas, kas memoriāli apzīmēja aizvadītajā nedēļā? Par to Dāvids Freidenfelds. Šī ir vieta, kur nogalināti un masu kapos apglabāti apmēram 46 tūkstoši cilvēku. Jau līdzīgi apķēpēts Holokausta upuru memoriāls tika pagājušajā nedēļā. Uzpūstos zē burtus diezgan ātri izdevās notīrīt. Arī šodien pie tīrīšanas darbiem ķers klāt pēc iespējas agrāk, kamēr krāsa vēl nav nožuvusi. Noteikti ir bijuši sarežģītāk gadījumi, bet šis nebija pārāk grūts, jo krāsa izskatās, ka ir nesen uzlikta. Šeit mani vati. Atsevišķos gadījumos ir acetons, šajā gadījumā ir tehniskais spirts, kas ir, tas ir tā ir plasmasa. Mēs nevēlamies riskēt noņemt krāsu no plasmasas, lai nenoiet krāsu, lai noiet tikai zīme, nu, tas grafitī balons. Jā, tur tiks izmantots acetons. Militārās agresijas un kara nozieguma slavinošu simbolu izmantošana publiskā vietā. Pēc šāda panta sākts administratīvā pārkāpuma procesa. Redzot nodarīto, valsts policijas priekšnieks par zēburta krāsojuma autoriem izsakās skarbi. Nu šeit tā diezgan gļēvi viņi rīkojās, ne uz ko viņi vairāk nav spējīgi, slepus kaut kur nakts tumšajā laikā parādīt savu varonību. Es ieteiktu nomierināties, jo par to jebkurā gadījumā ir paredzēta likumā atbildība. Pagaidām gan neviena persona nav aizturēta. Nav izdevies arī noskaidrot, kurš memoriālu apzīmēja aizvadītajā nedēļā. Ir jāizturās cieņpilni pret tiem cilvēkiem, kuri zaudē dzīvības asiņainā karā, un attiecīgi šeit nekādas tolerances no valsts policijas nevar būt. Nu, tā noteikti nav sarežģītākā lieta no tāda profesionālā viedokļa. Mēs tiešām esam pievērsuši uzmanību. Nu, acīm redzot, cilvēki ļoti vēlās nokļūt un ir jau faktiski nokļuvuši konfliktā ar likumu. Nu, viņiem jārēķinās, ka mēs izdarīsim visu, lai arī viņus notvertu un attiecīgi saukt pie atbildības. Kopumā gan šāda veida viedokļu izpausmes tiek fiksētas ievērojami retāk nekā pirms gada, kad Krievija sāka visaptvarošo karu Ukrainā. Bet šo vietu turpmāk biežāk uzraudzīs regulārās patrulēšanas laikā, norāda Rīgas pašvaldības policijā. Dāvids Frenefelds, Evars Cāns, Latvijas televīzija.